aptais Kasparu uzvaru. Pasaka lūdzu īsti komentāri, kas tur spēle kā pa viņiem gāja, kāpēc tā? Nespējām izskatīt līdz piespēlēm un aizsardzībā gājām pa daudz palīdzēt. Personīgi es ielaidu vairākus trīniekus un es uzskatu, ka tie trīnieki, ko es ielaidu, arī bija diezgan viņiem nozīmīgi, lai justos labi un turpināt labi spēlēt. Bet nu, viņi maleči. Izmanto iespējas, kur mēs kļūdījāmies aizsardzībā. Šodien vairāk dalījāt spēles laiku, visi četri garie, tas jau bija pirms spēles, tā zināms, vai tā spēles laikā vienkārši treneris sāka dalīt? Nē, tas bija zināms, zinot, ka mums turpmāk ir grūts grafiks, daudz spēles pēc kārtas, mēģinu spēlēt ar vairāk spēlētājiem. Labi, paldies, Kaspar!